Tūlnīca Certus ir veikusi apjomīgu analīzi par to, kādi būs Latvijas lielākie izaicinājumi tuvākajos 5 gados. Šodien ar secinājumiem plašāk iepazīstinās sabiedrību, kā arī notiks ekspertu diskusija. Par to, kā globālie izaicinājumi saskan ar tām jomām, kurās spēki jākoncentrē mūsu valstī, un cik nemainīgi šī mērķi tuvākajā laikā saglabāsies, šorīt runāsim ar pētījumu veicējiem pie mums studijā. Pat labam ir Certus pētnieciskais direktors Latvijas Universitātes asociētais profesors Dauns Auers. Labrīt! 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 Tātad Certus norāda, nedaudz ieskicējuši, ka lielākie globālie izaicinājumi pašlaik esot demogrāfija, kārtējā tehnoloģiju revolūcija, demokrātijas krīze, globālā sasilšana un arī vides pārmaiņas un jauno ekonomikas centru attīstība. Latviju ņemot, cik lielā mērā tās globālās lietas saskana ar mūsu vietējiem izaicinājumiem? Faktiski visi šie globālie izaicinājumi ir saistīti arī ar Latvijas izaicinājumiem. Piemēram, demogrāfija. Mēs redzam to, ka visur pasaulē iedzīvotāju skaits aug. Un pie tam strauji aug. Vienīgais izņēmums pasaulē ir Eiropa, kur nākamos 100 gadus iedzīvotāju skaits būs plus mīnus nemainīgs. Bet ir arī izņēmumi, un diemžēl mēs dzīvojam vienā valstī, kas ir izņēmums. Proti Latvijā tiek prognozēts liels iedzīvotāju skaita kritums. Un turklāt arī būs liela mobilitāte Latvijā, tātad cilvēki pārcelsies no laukiem uz pilsētas ar vien vairāk. Un tāpēc, mūsuprāt, viens no lielākiem izaicinājumiem Latvijai nākamos gados būs tieši saistīts ar šo te plaisu starp pilsētu un reģioniem. Runājot par demogrāfiju, pirms budžeta laikā ļoti plašas ažiotāži ir plašas diskusijas par to, kā tad veicināt demogrāfiju, lielus pabalstus, trešā bērna politika un daudz dažādas idejas. Vai līdz šim darītais un uz nākamo gadu plānotais demogrāfijas jomā? Vai jūs redzat, ka tie ir ilgtspējīgi risinājumi, kas tiešām varētu palīdzēt labot situāciju? Jā, viennozīmīgi. Un tas jau arī ir labojis situāciju. Mēs esam redzēt, ka pēdējos 2-3 gados, kopš tika ieviesti šīs reformas, ir augusi dzimstība Latvijā. Un es domāju, ka trešā bērnu politika arī nodrošinās to, ka dzimstība turpinās augt. Bet mums vajadzētu arī saprast, ka ir dabisks limits tam, cik var augst šī dzimstība. Jo Ziemē Eiropā, tātad Dānijā, Norvēģijā, Zviedrijā jau gadus 20-30 ir veicināta līdzīga politika, un ar to ir nedaudz audzis iedzīvotāju skaits, arī dzimstība ir augusi, bet vēl vien nav sasniedzis to 2,1 līmeni, tātad 2,1 bērni uz vienu sievieti, kas ir vajadzīgs, lai iedzīvotāju skaits paliktu tādā līmenī. Tātad mums jāsaprot, ka tas nenodrošinās iedzīvotāju pieaugumu Latvijā. Demogrāfijas jautājums roku rokā iet ar jautājumu par darba spēku, un darba devēji šobrīd arvien vairāk un skaļāk runā par to, cik ļoti jau sāk trūkt, un ka nākotnē vēl vairāk trūks darba spēka, mudina atvieglot ārvalstu darbinieku un strādnieku iebraukšanu un strādāšanu Latvijā. Kā jūs prognozējat, vai tuvākajos gados šajā ziņā būs kāds pamanāms pārmaiņas vērojams? Politiski ļoti sensitīvs jautājums. Jā, tas ir jautājums, protams, Latvijas politiķiem, bet ja mēs skatāmies, kas notiek Eiropā, tad līdzīgi Eiropā arī ir tāda, zinām, pretestība pret migrācijas no ārpus Eiropas Savienības. Bet tai pašā laikā valdības, piemēram, Vācijā, Austrijā, veicina to saukto inteliģento vai gudro migrāciju, kur atlasa speciālisti, kas ir vajadzīgi, ir darba tirgumu, vai arī piesaista inteliģents, talentīgs jaunus studentus, iesaista viņus savā augstākā izglītības sistēmā, un tādā veidā arī parādās jauns darba spēks. Un iespējams, ka Latvija arī sekos šim ceļam. Par migrāciju runājot, mēs varētu arī skatīties vietējā mērogā par plūsmām starp pilsētām un laukiem. Un arī lielā mērā jūs pētījumā pieskaraties tieši Rīgai, kā centra lomai, un arī par reģioniem runājot. Kā tad izskatās par nākotnes, par 5 gadus izaicinājumiem runājot, vai Rīga turpinās kādas burbulas augt un pūsties, vai vienmērīgas Latvijas attīstības scenārijiem arī ir kaut kādas iespējas par reģioniem tālākiem domājot? Nākotne pieder pilsētām. Tas ir pilnīgi skaidrs. Pirms 100 gadiem 8 no 10 lielākām pilsētām pasaulē bija rietumu pilsētas, un 5 no šīm pilsētām bija arī Eiropas pilsētas. Un tieši pilsētas bija tas lielais dzinējs industrializācijā, vēlāk arī pakalpojuma attīstībā, jo tur ir augstskolas, inovācijas, darba spēks un tā tālāk. Eiropas lielā problēma ir tas, ka šobrīd neviena no pasaules lielākām pilsētām neatrodas Eiropā,
un pēc gadiem 10-20 no 20 pasaules lielākām pilsētām neviena nebūs Eiropā. Un tikai viena būs rietumos, proti New Yorka. Tāpēc, jā, Rīga turpinās attīstīties, un tas ir priekšnosacījums Latvijas attīstībai. Izaicinājums būs tas, kā saskaņot sadarbību starp valdību un pašvaldību, jo, kā OECD norādīja savā ziņojumā par Latvijas tautsaimniecību šogad, Rīgas potenciāls netiek pilnvērtīgi izmantots. Rīgas attīstība ir priekšnoteikums visas valsts attīstībai, bet ko tad darīt ar reģioniem? Paliek nu, kā laukumājas, kā vasaras vieta, kur vasarā aizbraukt atpūsties? Nē, reģioniem, protams, arī ir sava vieta tautsaimniecībā. Mēs to varam redzēt Lielbritānijā, kur Londona ir tā bagātā, turīgā pilsētas lielais dzinējs Lielbritānijas ekonomiskajai attīstībai. Ja mēs izņemam Londonu no Lielbritānijas, tad Lielbritānijas kopējais IKP ir apmēram tādā līmenī kā Portugāle. Tātad šīs te pilsētas ir vajadzīgas inovācijām un tā tālāk, bet tas absolūti nenozīmē, ka lauku reģionu un mazās pilsētas tiek pamestas. Protams, viņiem arī pienākās darba vietas un attīstība, bet vienkārši netik strauja attīstība kā lielā pilsētā. Es saprotu arī par ģeopolitiku, arī par jaunām tehnoloģijām un dažādiem tādiem būtiskiem izaicinājumiem arī pētījumā ir runa, bet kā jūsu skatījumā šīs tendences, ko jūs iezīmējat kā riskus, novērst ar reformām, kuras domā par nākotni. Jo lielā mērā mēs pat veselības reformas kontekstā esam daudzkārt runājuši, ka mēs tagad labojam to, ko esam jau gadu desmitiem ielaiduši un esam darījuši. Faktiski šīs ir lietas, kā jūs arī paši definēt izaicinājumu, ka politiķiem būtu jāstrādā rītdienu jau tagad laikus labojot. Ir tā perspektīva tāda, ka mēs mēģināsim savu asti ķert rokā vai varēsim to arī apsteigt? Nu, es domāju, ka šobrīd Māra Kučinska valdība faktiski ļoti aktīvi strādā reformām, kā arī nodokļu reforma to ir pierādījusi un arī ir sākusi strādāt pie izglītības reformas, gan augstākā izglītībā, gan vispārīgā izglītībā un arī, protams, pie veselības reformas. Tāpēc nu, sākums ir, bet mums vēl vien ir jāstrādā pie tā visa. Jo, ja mēs skatāmies salīdzinoši, Latvija ļoti atpaliek no citām valstīm ar to, cik tiek tērēts uz labklājības jautājumiem, un cilvēki tieši to grib. Mums arī ir dati, aptaujas dati no SKDS par to, ka Latvijas iedzīvotāji grib redzēt, ka valsts vairāk tērē veselības politikā, ka vairāk tērē tieši labklājības jautājumos, bet tur budžetā īsti nav kur ņemt. Tāpēc nu, šeit ir kompleks risinājums vajadzīgs.